Plānotais tilts sāksies pie Maskavas ielas un beigsies pie Mūkusalas ielas, šķērsojot Daugavu, Zaķusalu un Mazo Daugavu. Būvnieki darbus sāks virzienā no centra puses, kur plānots arī samazināt joslu skaitu auto braucējiem, kā arī noteiktos brīžos samazināt gājēju un riteņbraucēju kustības iespējas. Pilnvērtīga satiksme, trīs joslas katrā virzienā šeit ģenerāļa Radziņa krastmalā Rīgā tika atjaunot tikai pirms dažiem mēnešiem noslēdzoties ilgstošiem būvdarbiem. Tagad no pirmdienas saistībā ar jaunā tilta būvniecību blakus dzelzceļa tiltam ierobežojumi būs atkal, Rīgas doma gan sola, ka netika ievērojami kā iepriekš. Pāris simtu metru garumā plānots ierobežot auto satiksmi no esošajām trim joslām katrā virzienā, būvdarbu laikā pārejot uz divām, stāsta pašvaldībā. Tas, ko mēs sagaidām, ir iespējami satiksmes sablīvēm, bet ņemot vērā arī to, ka mums ir atklāta Austrumu maģistrāla un kravas transports ir novirzīts no šīs te Radziņa krastmalas un 11. Novembra krastmalas uz Austrumu maģistrāli, mēs ļoti ceram, ka šie tie ierobežojumi nebūs tik ļoti jūtami. Būvnieks darbus tieši centra pusē apņēmies paveikt līdz nākamā gada aprīlī, kas arī šobrīd noteikts kā aptuvenais satiksmes ierobežojuma termiņš. Ierobežot satiksmi vajag, lai būvnieki uzceltu tilta balstu, kas atradīsies starp brauktuvēm. Sākotnēji mēs izbūvēsim pāļus režģogu pēc tam balstu un vasarā mēs sāksim būvēt arī laidumu konstrukcijas pāri Radziņa krastmalai ar balansējošo konsoļu metodi. Un satiksmes drošība tiks nodrošināta ar speciāliem portāliem, ja, ko mēs izbūvēsim pāri brauktuvēm nodrošinot šīs divas brauktuves joslas. Būvdarbu laikā ne tikai samazinās joslu skaitu, bet daļa no tām arī sašaurinās līdz minimālajiem platumam. Savukārt kādus lielākus darbus, kad jāslēdz vairāk joslu vai pat viss ceļš, būvnieki soli veikt laikos, kad ielas noslodze nav tik liela, lai ar būvdarbiem satiksmi ierobežot pēc iespējas mazāk. Krišs Kairis, Sergejs Sergejevs, Olafs Peršavics, Latvijas televīzija.